Ārā sniegs sniegs, bet no lielā katla augšup ceļas tvaiks un siltums. Katlā kūst parafīns. Šeit tiek pašlaik kausēts parafīns, respektīvi sveces, sveču atlikumi, sveču atgriezumi. O, iekšā angārā cilvēki sagatavo pamatnētās bunžiņas, ieliek kartonu, sakārto viņu pareizi un... Es šeit kausēju parafīnu, sveču atlikumus, tev redzēt dažādas gan parafīns sasmalcināts, gan vesels sveces un dodu kolēģiem, kas tālāk šo izkausēto parafīnu salies iekšā svecēs un principā process ir noslēdzies. Pakojam, liekam mašīnās un dodamies uz Ukrainu. Dodamies iekšā angārā, kur valda liela rosība. Es mājā sagriezu deglīšus. Vakarā sēdot pie televīzijas griez deglīšu svecēm. Šodien arī atnes 18. novembra pārpalikums. Man ģimene bija bēgļa. Tas jādara. Es varu iedomāties, kā tur iet. Un es jau skatos arī ziņas, tā kā ir grūti. Jā. Daram, ko varam. Biedrība atzīst, ka cilvēki nogurst un aktivitāte samazinās, tādēļ ir ļoti svarīgi neatslāpt un palīdzēt jebkādā veidā. Nu, tāpēc, ka nekas jau nav beidzies un nekas nav baigi nav mainījies. Varbūt tā sajūta ir, ka kaut kas ir mainījies, bet tas tāpēc, ka mums tāda privilēģija, kad mums tas beidzās tajā brīdī, ka mēs beidzam par to domāt. Tur tas nebeidzās vienalga, ka tu par to domā vai nedomā. Es pagājušajā gadā gribēju, nesanāca, bet tad šoreiz, pirmo reizi mēs atbraucām, atradām svecītes. Un tad ar dēlu es domāju, ka vajag. Vajag padarboties arī šeit. Šī ir otrā sveču liešanas sezona, un šīs sveces piegādās tieši uz fronti. Ļoti daudz mums no 11. novembra tieši bija saziedotas sveces, un ikdienā mums vēd, tā kā, bet, kā jau es teicu, cīņa nav beigusies. Sveces paredzētas pamatā ir ierakumos, kur uzsildīt ēdienu, uzsildīt karsto dzērienu un kareiviem, un iegūt kaut kādu daļu sirds siltuma un miera, kas ir ārkārtīgi nepieciešams tajos smagajos apstākļos, kādos viņi ir. Biedrība Tavi draugi aicina ziedot sveces un parafīnu līdz pat februārim, kā arī, ja iespējams, piedalīties šo sveču izgatavošanā. Vita Onstradolavs Perčovits, Latvijas televīzija.